mīnus x kvadrāta atvasinājums būs mīnus 2x reizē pakāpē mīnus 2x. Sanāks mums, kāds mums sanāks, tālāk plus. Nākamais, otrais atvasinājums būs mīnus 2 reizē pakāpē mīnus 2x un vēlreiz mīnus x kvadrāts. Ja? Sanāk šādi. Tur īstenībā būs otrais saskaitāmais būs plusiņš. Un šeit savukārt, nu te vienkāršāk. X atvasinājums 1, tātad 1 reiz e pakāpē. Es rakstīšu vienkārši e pakāpē mīnus 2x. Un plus x reiz mīnus atkal mīnus 2 e pakāpē mīnus 2x. Un lielā iekauciet. Īsnībā mums tāpat tas tagad būs vajadzīgs. Uzreiz varam vaļā šeit iekaviņus. Ja? Mēģinam atvērt iekaviņus, jo mums tāpat vajadzēs katru saskaitāmu atsevišķi, jo tur vajadzēs grupēšanu taisīt. Tad pirmais mums sanāks mīnus x. Nākamajā būs tātad mīnus reiz mīnus būs plus. 2 reiz 2 būs arī 4, plus 4a, bet jau šeit ir x kvadrāts. X kvadrāts reiz e pakāpē mīnus 2x. Tālāk, plus 2a reiz šī e pakāpīta. Un mīnus 4a. X e pakāpē mīnus 2x. Tā, šitas mums ir. Es iesaku arī šeit uzreiz to izdarīt tam y zvaigznītei līdzīgā veidā. Nu, teik vienkāršāk, mīnus 2a reiz x kvadrāts e pakāpē mīnus 2x un plus 2ax e pakāpē mīnus 2x. Tagad, kas mums jādara? Mēs esam atraduši potenciālam atrisinājumam. Potenciālajam atrisinājumam viņa atrisinājumu un otro. Tad, lai viņš būtu atrisinājums, viņam jāapmierina šis te. Tagad nāk tā sarežģītākā lieta. Ja? Jāliek y2 prim vietā viss šīs penteris. y prim vietā liekam šito. Un paša y vietā pašu šo ten sākotnēju. Un tam visam būs jābūt vienādam ar šo. Jūs redzēsiet, ka vajadzētu būt tā, ka daudz kam jāatrisinās. Ja? Vajadzētu būt, ka daudz, ļoti daudz, kam jānoīsinās. Pamēģin. Y? Y vietā sākot. Y zvaigznīte to formu, kurā mēs meklējam. Šitas, un nu, to es neapvilkšu visu garu. Tad es tā varbūt sapzīmēšu. Nu, ieliksim kaut kā vienamieku. Visu ievieto viens. Nu, loģiski, ja, lai viņš būtu atrisinājums, tad, kad ievietojot, mums vajadzētu sanākt identitātei. Tad mēs meklēsim īstenībā, ko mēs meklēsim tādus A, lai viņš sanāktu tā identitāte. Un tad uzmanīgi, tad, kad mēs liekam iekšā, šeit, protams, tie koeficenti 4 mums arī nāk klāt. Ja, pie, šite nāks pie katra saskaitāmā četrinieks, un šite arī nāks četrinieks vēl, ne? Paldies Dievam, tam y2 prim nenāk. Ja, tad to atstājam tas, kas te ir īstenībā. Kas neīsinās. Šitā var savilkt starp citu. Un labi, nevelkam. Vai velkam? Ne, nevelkam. Sarakstam pagaidām visu, kā ir. Teorētiski varētu, bet... Šitie ir tie piemēri, kur vienā līnijā nesiet, vismaz man uz tāfeles. Ja? Tad y2 prim, tālāk plus 4 reiz šis, 4 reiz y prim. Mīnus 8a. Mīnus 8a.
x kvadratā e pakāpē mīnus 2x plus 8a x reiz e pakāpē mīnus 2x. Un plus 4y plus 4 šietem plus 4 ax kvadratā e pakāpē mīnus 2x. Un šitam visam pentarim garajam jābūt vienādam ar 8 e pakāpē mīnus 2x. 8 e pakāpē mīnus 2x. Pirmais, ko skatāmies uz to kreiso pusi, vai tur kaut kas nevienkāršojas. Daudz kas, vai ne? Skatāmies pēc x pakāpītēm. Tātad sākam ar augstākā pakāpa mums ir x kvadrāts. Ja? Ar x kvadrātu, kas mums te ir kopīgais? Re, kur ir x kvadrāts? Re, kur ir x kvadrāts? X ir, re, kur ir x kvadrāts? Ja? Trīs saskaitām ir x kvadrātu, pie tam 4, 4 un mīnus 8. Redzam? Ja? Tātad, ja šeit nav x kvadrāta, tad vajadzētu tā būt īsti. Šitie mums noīsinās. Skatāmies, kas ir ar x-iem. Ar x-iem. Mīnus 4ax. 4ax. 8ax. Arī noīsinām. Un paliek tiem, kam nav x-u. Kreisajā pusī, kas mums paliek vienkārši 2a e pakāpē mīnus 2x. Tam ir jābūt vienādam ar 8 e pakāpē mīnus 2. Un visi izdalam ar e pakāpi. Tā mums pazūda, paliek 2a ir 8. 2a ir 8, tā tad a ir 4. A ir 4. Kas nozīmē, ka mūsu partikulārais atrisinājums, kas apmierinātu šito ten, būtu 4x kvadrāts e pakāpē 2x. Jeb, tad varam uzrakstīt, kas ir partikulārais atrisinājums y zvaigznīte. Partikulārais atrisinājums, tāds y zvaigznīte, mums ir 4 reiz x kvadratā reiz e pakāpē mīnus 2x. Esam atraduši. Nu, atbildēja, ja mēs rakstītu to vispārīgo. Mēs ņemtu to sākotnējo homogēno, kas bija šeit, un pieskaitītu to tur. Jā, tad to arī uzrakstīsim. Vispārīgais atrisinājums. Y ar svītru plus Y ar zvaigznīti. Un saliekam iekšā vienkārši. C1 reiz E pakāpē mīnus 2X. Plus C2x reiz e pakāpē mīnus 2x. Tas ir no tā vispār, no homogēnā. Un plus, tas, ko tikko dabūjām, plus 4x kvadratā e pakāpē mīnus 2x. Ir mūsu atbildi. Labi, otrais. 22. Ja? Sākam atkal ar homogēno, jā, ar to svītru. Y svītra 2' plus Y ar svītru ir 0. Un taisam viņam to raksturīgo un atrodam saknes. Un attiecīgi uzrakstam
to homogēnu atrisināt. Y'a prima nav, nu šitas ir īstenībā tas, kas jau mums bija, ne? Sanāk, vai ne? Tā, tad K1, 2 mums ir plus, mīnus, I mums bija, vai ne? Tas jau šodien bija tam pirmajam. Kas nozīmē, ka tā Y ar svītru mums ir, tas atrasts Y ar svītru mums bija C cosinus X plus C2 sinus X. Tas mums ir. Tagad tad mēģināsim sākt domāt, kas mums ir ar to partikulāro, jeb Y zvaigznīte. Tad kādā jāsāk atkal uzreiz domāt, kādā formā mums ir rakstīta mūsu labā puse. Tad izrakstam atsevišķi, kāds ir F no X. 8 reiz sinus 3X. 8 reiz sinus 3X. Tātad šeit mums ir iekļauts tā trigonometriskā daļa. Jā. Atkal E pakāpes. Nav E pakāpes. E pakāpe ir, bet mēs pārējām lekcijā piezīmē. Tad īsnībā, kā mēs šito te varam uztvert tajā kopējā, lai mums izskatās pēc tās formas, kāda mums bija. Jo mums bija forma kāda? Mums bija E pakāpe alfa x. Tad bija laikam, tā kā mums ir konstanta, tas bija tas otrais gadījums, kad bija nevis polinomi. Rs sinus betī. Mums vajag dabūt šādā formā mūsu šito ten funkciju. Kas no alfa mums īstenībā ir 0, jeb e pakāpē 0x. A mūsu dotajā gadījumā. Ir 0 īsnībā, viņš tur stāv, bet viņš ir 0. 0 reiz kosinus beta x, beta, ne, bet mūsu gadījumā 3, plus 8 sinus. Šitas ir tas pats, jo šitas ir pazūd, šitas ir viennieks, paliek šis ten. Bet mēs tajā esam dabūjuši šitajā formā, kas nozīmē ko, ka mēs varam izsecināt, ka alfa mums ir 0, un beta mūsu gadījumā ir 3. Un tagad mēs atkal līdzīgā iepriekš mēs salīdzinājām ar to reālo daļu, ja, vai tā alfa sakrīt ar kādu no saknēm. Šajā gadījumā mums, ja, kas mums te stāv, tad alfa mums īstenībā šeit ir nulīte, bet beta būtu jābūt 3. Tas nozīmē, piemēram, ja mums šeit atrisinājumi būtu plus mīnus 3 i, nu, ja būtu tā. Tad mums, mēs teiktu, ka sakrist, un mums atkal nāktu klāt tas viens reizinātais x, jo kompleksajā gadījumā var nākt tikai viens x viņš klāt. Bet šajā gadījumā nesakrīt. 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 Ok. Tad esam gatavi mēģināt formu uzrakstīt, kādā meklējam agra y zvaigznīti. Formu, kādā meklējam tagad to partikulāro atrisinājumu. Šis ir arī tas gadījums, tas nepilnais gadījums, ka mums arī, kas bija piezīmē, ja mums nav, ja mums ir tikai sinus vai tikai kosinus, tad tajā meklējamajā formā mēs meklēsim, nu, ka abi divi stāvēs. Ja? Abi divi stāvēs. Kaut kāds A reiz attiecība. Jā, kosinus 3. Plus B reiz sinus 3x. Tas nekas, ka tas kosinus tur nav. Mēs tajā formā, kādā meklējam, viņu liekam. E pakāpē 0x varam nerakstīt, tas ir reizinātais 1. Un tas x kā reizinātais nenāk. Tad, ja mums būtu bijis šis gadījums, ja šeit tas homogēnās saknes būtu šis, mēs visam vēl ņemtu un reizinātu klāt x-iņu. Izsakojam līdzi. Daļa, jā, daļa, daļa, es redzu. Ok. Tagad atkal tas pats princips. Atvesinām divreiz un liekam iekšā.
Atvesinām divreiz un liekam iekšā. Protams, kosinus un sīnus kā salikta funkcija, ja? Nāks koeficienta priekšā. Y zvaigznīte atvasinājums. Nu, A priekšā, pirmkārt, kosinus atvasinājums mums ir mīnus, sīnus, 3x un vēlreiz 3. Un šito B ir līdzīgi arī, jā. Tad plus B reiz sīnus atvasinājums būs plus kosinus 3x. Un arī vēlreiz 3. Varam uzrakstīt sakarīgāk, tad tos trīnieks nes priekšā, ja? Mīnus 3a sinus 3x un plus 3b kosinus 3x. Tagad arī vieglāk būs atrast. Otro reizi. Otrais atrastinājums. Princips tas pats. Mīnus 3a varam kā konstanti priekšā. Sinus atrastinājums būs kosinus 3x, bet vēl nāks reiz 3. Es var